Lāčuks ir lielākā Latvijas rotaļlietu un sporta preču veikalu ķēde bērniem. Lāčuks ir sirsnīgi pateicīgs visiem draugiem par uzticību. Lāčuks iepriecina bērnu sirdis jau no 1993. Gada. Latvijā ir 23 dažāda lieluma Lāčuks veikali, ar visbrašāko priekšgalā Rīgā Čaka ielā 72. Plašajā sortimentā ir gan galda spēles prāta asināšanai, gan modernās lēles, gan mīļie bērnu multfilmu varoņi, gan vasaras aktivitātēm riteņi, bumbas un velosipēdi. Daudz pozitīvu emociju katrā rotaļlietā. Lāčuks pircēji ir tie, kuri izvēlas dāvanai attīstošas, drošas, interesantas un aizraujošas rotaļlietas. 2011. Gada 25. Martā Latvija kļuva bagātāka ar 23. Lāčuks veikalu galerijā Rīga. Sortimentā ir ļoti daudz jaunumu. Nāciet un pārliecinieties paši!